Sievas vienmēr izdasas. Nē, nāc. Pārdomu gaisotne un siltums, kas nāk no Rīgas pils mūriem, kuros saliktas un aizdegtas daudzas svecītes. Katru no tām šeit ir līdzīgs kāds cilvēks, gan domājot par to, kā pirms 90 gadiem Rīga tika atbrīvota no Bermonta armijas, gan varbūt vienkārši atceroties savu vecāku un vecvecāku stāstus. Šobrīd man blakus ir folkloras kopa Skandinieki. Un es gribu jautāt, ar kādu mērķi jūs šodien šajien nācāt un kā jūs varbūt raksturotu tās emocijas, to atmosfēru, kas šeit valda? Mērķis, kā jau parasti Latspēļu dienā, nekad nav mainījies. Nākt pieminēt tos vīrus, te, kuriem mēs vispār pastāvam. Un sajūtas vienmēr ir bijuši brīnišķīgs. 11. novembris un 18. novembris tie katram latvietim ir, nu, es nezinu, vai ir vēl lielāka svētka pasaulē, kā tie ir 11. un 18. novembris. Un mēs ar vislielāko, nu, sajūsmu sirdī nākam šajā reizēs. Tie ir ļoti lieli svētki. Katram latvietim, katrā ģimenē, tā tam ir jābūt. Vispār visiem tiem, kas dzīvo Latvijā, tiem būtu jābūt vieniem no galvenajiem svētkiem, 11. un 18. novembrim. Es man nācās pārtraukt jūs arī tad, kad jūs jau bijāt sākuši dziedāt. Sakiet, vai arī tāds ir vēl viens jūsu papildus mērķis šim vakaram arī radīt to gaisotni, to atmosfēru, vai mēs vēl jūs dzirdēsim, vai jūs dzirdēs tie, kas atnāks varbūt mazliet vēlāk svecīts no? Nu, es nezinu, te jau dzied visu laiku nepārtraukt visās vietās. Mēs jau arī esam dzirdēt. Jā, mēs dziedājām, jā, pie Strēlnieka mēs dziedājām un... Un dziedāsim jau arī noteikti vēl, kā jūs pārējie domājat. Jo galā mums vēl ir papildus svētki. Jā, šodien mūsu dzimšanas diena. Pirms 33 gadiem tika dibināti Skandinieki ar Helmi un Daiņu Stalpu domu. Mēs tikām iedibināti un tā mēs 33 gadus 11. novembrī tiekamies. Sakiet, kādas domas un kādas emocijas jums šeit šovakar un kādas ir tās sajūtas par Lāčplēšu dienu? Lāčplēšu diena ir ļoti svarīga diena. Es esmu Latvijā tagad 10 gadus atgriežusies no trimdus. Un man, es atceros, 99. Gadā mēs bijām ar vīru pie parādē pie brīvības pieminekla un sniedziņš snīgi. Šogad, protams, sniedziņš nav, vai ne? Bet tas nav svarīgi. Mājās skatījās parādu un te kaut kur bija sacīts, ka mums 18. novembrī esot jādzied visiem valsts himnu. Mīļais Dievs, es viss šitos svētkus, katreiz, kad spēlē himns, mēs ceļamies kājā mājās un liekam sunītim arī stāvēt un dziedāt līdz. Ne? Tagad brīnišķīgas sajūtas. Mēs esam ļoti laimīgi, ka mēs esam atgriezušies Latvijā, jo nav neviena cita zeme tāda kā Latvija. Varbūt jūs varat arī par god mūsu skatītājiem kaut ko patriotiski gaišu uzdziedāt šobrīd? Nu, kā karavīru dziesmu, puiši. Vēl skaitā lielās būtu. O, jā, labi. Vēl skaitā lielās mūsu pulki, bet liels ir viņu brīvais gars. Var lepni teikt, jau droši svērās, uz mūsu pusi liktenis vas. Var lepni teikt, jau droši svērās, uz mūsu pusi liktenis kas. Tie tautas asins, kautas sirds, no skaitā dojāli mūsu pulki, bet liels ir viņu brīvais gars. Var lepni teikt, jau droši svērās, uz mūsu pusi liktenis vas. Var lepni teikt, jau droši svērās, uz mūsu pusi liktenis vas. Paldies jums liels. Paldies jums. Šeit 11. novembra krastmalā ar dziesmām, svecītēm turpinās Lāčplēšu dienas atzīmēšana.
Un es gribu teikt, ka arī jūs noteikti, noteikti vēl varat paspēt gan atnākt, gan atbraukt, uzvilkt kādu siltāku džemperi un tiešām paskatīties uz šiem Rīgas pils mūriem, ko ir izgaismojuši svecīšu liesmas un sajusties īpaši tā, kā jūtas tie cilvēki, kas ir šeit atnākuši. Un patiesībā nav nemaz tik augsts stāvot, tik tuvu sienai ir pat ļoti silti un... Es aicinu katru padomāt par savu dzīvi, par savu valsti, jo tā pārdoma atmosfēra šeit ir, viņa nav tāda nebūt nospiedoša un nav jābūt tikai vēstures stundām visiem šeit un tiešām atnākt vienkārši padomāt. Lai katram no jums ir īpaša sajūta šodien, lai katram ir tāda svētku un uzvaras sajūta un lai mums pietiek drosmes atzīties, ka patiesībā savu valsti, ar savu rīcību un ticību tās spēkam veidojam mēs paši. Lai jums jauks šis Lāčplēšu dienas vakars! Kaut